Šīs ir pieci. Čau, te Edgars Buļs. Klausies jauno sporta radio šovu Bulzā. Katru ceturtdienu 6:00 vakarā 5LV brauc laikā. Kopā ar Pulku runāsim par un ap karstāko sportā, zvanīsim ekspertiem un aicināsim tos ciemos. Še pieci un tiekamies ceturtdien 6:00. Bulzāji! Šausim kopā desmitniekā. Nu čau, čau, Edgar! Nu čau, Mauriņo! Kā ir, nedēļa pagājusi. Mums atkal neļauj runāt, liec kaut kādu mūziku. Mēs jau te uzvilkšies esam visi. Sāksim demolēt ēteru. Nomierinies, lūdzu. Ok. Tātad šodien Bulzāja raidījumā. Protams, galvenā aktualitāte – pasaules čempionāts, pasaules kausa futbolā, klāt izšķirošās spēles un klāt, protams, arī Edmunds Novickis ēd šodien atkal bez pierakstiem, slinkajā režīmā. Viņam ir, kur priekšā ir maziņš planšetīte. Priekšā nekas no visu ar galvā. Tev sūta visu informāciju, kā špikerīti. Jūs vienkārši esat samainījušies ar Pulku, cik es saprotu, uz futbola laiku. Tā varētu teikt. Pulkam atvaļinājums uz futbola laiku un paņēmāmies futbola specu. Ļoti labi, kāpēc, ne? Vēl pāris aktualitātes piebildīšu tikai vienā teikumā. VF Rīga spēlēs ULEB turnīrā vispirms Eirolīgas kvalifikācijā, un tad jau skatīsimies, varbūt Eirolīgā viņi tiks, ja nē, tad Eirokausā, kas ir laba zīme Latvijas basketbolam, sāks jauniešu basketbola vasara, tāpēc uzvanīsim par gan VF Rīga, gan arī par U20 izlases Nikolai Mazuram, tas pēc pusstundas Reinis Nitiš plosās rallycross superkāra klasē, 18 gadu vecumā viņš jau ir kofertējuma līderis, vīrieši izlases sāk uzgatavoties Eiropas čempionāta kvalifikācijai un mēs, kas būs ar Dinamo. Bet šīs ir tikai īsās tēmas, ejam ēdi pie pasaules kausa futbolā. Tātad noskaidrojušās 8 labākās pasaules kausa komandas. Ēdi, vai viss iet pēc plāna? Manuprāt, jā, jo tālāk tikuši ir visas 8, manuprāt, spēcīgākās uz šī brīdi. Izlases varbūt Kostarīgas vietā es ielikt Čīli. Manuprāt, nē, viss iet pilnīgi pretēji plānam. Un es patiešām tā domāju, labi, tās varbūt ir divas, trīs izlases, bet tas būtu pilnīgi citādi ceturtdaļa finālas, ja notiktu tā, kā es gribēju un tā, kā iespējams tam ir. Ko tad tu gribēji ceturtdaļa finālā? Honduras, Šveice, Zimbabve? Nē, runājam šobrīd par astoņdaļa fināliem, uzskatu, ka Nīderlandes vietā vajadzēja būt Meksikai un Brazīlijas vietā vajadzēja būt Čīlei. Varētu tev piekrist, ļoti tu biji īpaši Meksika tam, lai iekļūtu labāko četrniekā. Un iesim pēc kārtas cauri visiem astoņdaļa fināliem. Interesanti, manuprāt, vispār viss play-off spēles interesants. No astoņām spēlēm tikai vienā viss bija skaidrs jau saulaicīgi. Kolumbija bija ievērojami pārāk par Urugvaju bez Suāresa. Divās sērijās bija pat pendels, 11 metru sitieni. Vēl trīs spēles tika izšķirts papildu laikā un vēl divās tikai pašās spēles beigās. Nīderlande un Francija attiecīgi uzvarēja, savukārt Vācija, Beļģija un Argentīna tikai papildu laikā, Brazīlija un Kostarika 11 metru sitienos. Ejam uz pirmo pāri, Brazīlija, Kostarika 2-1 pēc pendelēm, vai uzvarēja? Brazīlija, Čīla. Brazīlija, Čīla. Nedaudz aizrunājos, vai uzvarēja spēcīgākā komanda? Es domāju, ka komandas bija absolūti līdzīgas un vienu otru cienīgas un izšķīra. Es gribētu teikt šajā gadījumā pat veiksmi. Jā, sāka spēle, Brazīlija ļoti, ļoti spēcīga, un es jau pie sevis nodomāju, ka Brazīlija ir ieslēgusi play-off modi, tagad sāks visus sist un drausmīgi kvalitatīvi. Bet pēc tam Čīle pielāgojās, iespējams, ka viņu zinošais treneris Sampolī tur piekuriģēja kaut ko pārtraukumā. Pēc pārtraukuma jau bija cita spēle, un beigās, manuprāt, Čīle varēja izraut uzvaru. Vienalga vai pamatlīkā. Man arī likās, ka spēles otrajā pusē Čīle bija labāka. Parunāsim par brazīliešu nervu sistēmu. Nu šķiet, ka Neimāram ar to viss ir kārtībā. Viņš realizē izšķirošo 11 metru sitienu, bet tomēr vairāk spēlētāji kļūdījās. Gan Halks, gan šķiet arī Marcelu, vai pārējie brazīlieši ir gatavi pavilkties līdz savam līderim? Un vai turpinājums Brazīlijai būs tikpat veiksmīgs? Mana prognoze? Nē, mana prognoze, viņi jau zaudēs ceturtdaļa finālā. Vai ņemot vērā, ka man ar prognozēm īpaši neveicas, varbūt neminēšu, kā būs ar Kolumbiju, bet ja runājam par Brazīliju, manuprāt, ar nerviem tur viss kārtībā. Pendels viņa var iesist, ja vajag, un augstasinīgi pietiekami, bet problēma ir tāda, ka tiešām tās kvalitātes nav tik daudz. Viņi varētu arī netikt līdz pendelēm. Varētu arī netikt līdz pendelēm, tāpat izvirzītā uzbrucēja problēma, kas interesanti šajā čempionātā ļoti daudzām komandām. Freds spēlē vāji, uznāk vietā Žo, tas pats stāsts, nepiedāvā sevi, nav aktīvs, neskrien zonās. Tādai futbola lielvalstī kā Brazīlijai nebūt centra uzbrucēt. Es jau veicu salīdzinājumu Twitterī, tas pats, kas basketbola amerikāņi pateikt, mums nav centra spēlētājs. Nu, futbola var teikt, nu, ne īstā dzimtene, bet futbola burvi, futbola mākslinieki, un viņiem nav uzbrucējs.
Nezinu, es neesmu atbildīgs par Brazīlijas futbolu, bet nevar jau vienmēr gribēt, lai būtu šie izcilie spēlētāji. Savulaik bija Ronaldo, vēl sanāk tur bija Bebeto, Romario, viņiem vienmēr bija šie izcilie futbolisti, vēl tālāk tur Pelē. Nevar gribēt, lai visās paudzēs būtu vienmēr paši izcilākie no izcilākiem. Arī Brazīlijiem gadās kādreiz varbūt ne tie talantīgākie spēlētāji. Protams, Neimārs mums abiem šobrīd ir atsūtījis īziņas, ko jūs te runājat. Ejam tālāk, Kolumbija, Urugvai. 2-0 pietrūka tomēr Urugvai Suāresa, bez viņa nebija Urugvai Asums. Un Kolumbijas pārsvars šaubas neradīja. James Rodriguez, vai viņš ir jaunā futbola superzvaigznis, maz man viņš ir pilnīgs jaunatklājums? Nu redzēsim. Patiesībā to vai futbols ir zvaigzne vai nav zvaigzne. Es tomēr uzskatu, ka izšķir klubu sezonu, kur ir gara sezona, kur daudz spēļu, kur 20-30 spēles sezonā, tad arī tas izšķir. Protams, viņš jau šogad spēlē Monako, spēlē ļoti labi Francijas čempionātā, bet, protams, lai viņu uzskatītu par izcilāko no izcilākajiem, viņam arī čempionu līgā esmu. Viņš jau ir pateicis, ka viņa sapņu klubs ir Madrides Real. Vai viņš tur nonāks? Nezinu, to es nemāku pateikt, bet runāt par to, vai ir zvaigzne vai nav zvaigzne. Patiešām, lai gan it kā pasaules čempionāts ir pats galvenais turnīrs, kas ir visu sapnis, bet ir futbolists, kur uzspīd šajā čempionātā, gūst vairākus vārtus, bet tas nenozīmē, ka viņš ir konstanti, stabili, kvalitatīvs arī garākā sezonā. Šeit es velku paralēles no savu pirmā čempionāta, ko es atcerējos, tas bija 1990. Gads Itālijā. Salvatore Skilači, atceries varbūt tādu spēlētāju. Ne no kurienes parādījās gūs 6 vārds un pēc tam arī tikpat ātri pazud. Vai tas pats notiks ar Rodriguez? Jo kopumā viņa meistarības šķiet ir pilnīga. Viņš var uzsist sitienu no tālās distances, no soda laukuma, laba tehnika. Nekas viņam netrūks. Es viņu pārāk maz esmu redzējis ikdienā, neskatos Francijas čempionātu, lai tā spriestu. Es domāju, ka viņš ir kurā gadījumā ir augsta līmeņa futbolists, bet vai viņš būs patiešām starp labākiem, tas ir jautājums, to tikai laiks parādīs. Jebkurā gadījumā pagaidām pēc prognozēm mums ir šķiet, ka 2-0 manā labā. Jā, tavā labā. Jo bet, tu liek uz Čīli un Urugvai, es uz Kolumbiju un Brazīliju. Edi, tu esi ļoti labs futbola eksperts. Par Urugvai es varu uzņemties vainu, tā bija slikta prognoze. Es pie sevis domāju tā, ka bez Suāresa tie, kas spēlēs, ka viņi gribēs par viņu cīnīties, ka viņi ar dubultu un iknumu cīnīsies, jo būs dusmīgi par šo te neteisnīgo diskvalifikāciju, viņu prāt neteisnīgo. Un man bija tāda klusa cerība, ka viņi cīnīsies, bet patiesībā viņi nospēlē ļoti vāju un kolumbiešu bija pārliecinoši. Ejam tālāk, trešais pāris Nīderlanda-Meksika, 2-1, dramatiskākais no astotajai fināliem, vēl 87. Minūtē. Visa Meksika šķiet dzēra, prieka koronas, prieka tekilas un pēc 5 minūtēm jau depresīvās tekila bum, lai varētu šīs slāpes, šīs bēdas noslīcināt, jo zaudējums ar 1-2. Nu, ko mēs varam teikt par šo maču? Meksika, manuprāt, bija labāk pirmās 60 minūtes, pēdējās 30 Nīderlandes pieda ļoti. Un vēl es gribētu iedot personīgās uzslavas Robenam. Arjens Robens ir dzīvnieciskā, sportiskā formā, manuprāt. Zini, par šo maču runājot ir tā, ka tur bija tā ūdens pauze, kas bija lielā karstuma dēļ. Un tieši pēc tās pauzes meksikāņi salūza pārāk piespiedās saviem vārtiem. Vai varam teikt, ka karstums ietekmēja nīderlandiešus, holandiešus, viņi nevarēja tikt tam pāru, pēc tam atvēsinājās un spēlēja labāk? Es domāju, ka drīzāk meksikāņi pēc tās pauzes nolēma, ka pēdējās minūtes nospēlēsim uz atsešanos. Atkal kārtu reizi tur spīdēja Ochoa vārtos, tur lidoja vilka visu ārā. Un man tāda sajūta, ka tur nostrādāja nedaudz tā psiholoģija. Meksikāņi paļāvās, ka nu šodien Ochoa viņam visu mēs varam piespiesties, atsisties, ja būs kāds talstiens, Ochoa būs drošs, galvenais radīt to lielo blīvumu pie saviem vārtiem. Un galu galā tomēr holandieši tika pie sitiena pēc stūras, un tas arī viss. Kurš nenosēdz Snaideru? Nu, uzbrucēji nenolaidās. To tā grūti pateikt, bet jebkurā gadījumā es uzskatu, ka mana prognoze par Meksikas uzvaru bija ļoti laba un pelnīta, tāpat kā bija ļoti laba prognoze par Čīli. Jo jā, bukmēkeri 3/4 atdeva Brazīlijai, Čīlei 1/4. Holandai atdeva 2/3 un Meksikai 1/3, bet Meksika Čīli bija ļoti tuvu. Zin kā ar tām labajām prognozēm, es skatījos maču pie tēva, viņš bija uzlicis. Var teikt, tādā iekšējā totalizatorā uz Meksiku, es uz Nīderlandi, 87 minūtes, viņš tur dejoja manā priekšā pēdējās 5 es, un kurš kā domā aizbrauc bēdīgāks un priecīgāks no pasākuma? Tu biji priecīgāks, bet es domāju, ka 82. Minūtē tu nevarēji likt pat savu mazo pirkstiņu ķīlā, ka viss notiks pēc tava scenārija. Es biju diezgan nobažījies. Pēdējais jautājums par šo maču, vai bija pendela pret Robenu? Es domāju, ka bija pendela. Protams, ka Rubens pārāk to skaisti rādīja, varbūt tas būtu arī kaut kādā veidā jāsoda, bet pendela bija, jo uzkāpa uz kājas. Un pats viņš arī atzinās, ka es varbūt pārāk teatrāli nokritu, bet jābūt gudram, tā kā Arjens Robens pierāda, ka ir, es teiktu tā, big time players, viņš izšķirošajos brīžos pavilk savu komandu un man šķiet, ka viņš šobrīd ir tādā formā, es neredzu, ka viņu kāds varētu nosekt viens uz viens. Visu laiku jāiet virsū pa diviem. Jā, viens uz viens ļoti grūti, bet par to pendelu un par to pietēlošanu vēl paturpinot.
Manuprāt, ir tā, ka arī tiesneši ir vainīgi. Ja viņš nepietēlot, tiesnes iespējams nejūdot. Ja tiesneši vienmēr būtu konstanti, redzētu perfektu šos pārkāpumus. Protams, tas ir ļoti grūts darbs. Vai viņi to var izdarīt? Tas hokejā ir divi tiesneši, basketbolā trīs, futbolā tikai viens laukuma tiesnes. Iespējams, ka to ir ļoti grūti izdarīt un varbūt pat neiespējami. Tieši tāpēc arī notiek šī pietēlošana un parādīšana. Ejam tālāk. Ceturtais, astotais fināls. Kostarika Grieķija 2-1 pēc 11 metru sitieniem. Kostarika, manuprāt, bija labāk līdz vārtiem, bet pēc tam pēc sarkanās kartītes grieķiem tomēr liels ievērojams pārsvars un likumsakarīgi pamatlaiks beidzās 1-1, bet grieķi, manuprāt, paši vainīgi, ka neiesit papildu laikā un pēc tam jau 11 metru sitienos veiksmīgāk bija kostarikāņi. Man arī liekas, ka arī šajā spēlē nostrādāja psiholoģija tajā brīdī, kad grieķi izlīdzināja. Kaut kā man liekas, ka viņi tā kā nedaudz bija žēl. Gan jau mēs viņus nospiedīsim. Vai kaut kā viņi gaidīja, ka pats no sevis, jo vajadzēja tiešām sist guļošu šajā brīdī. Ir 1-1, tu esi uz pacēlam, tu esi izlīdzinājis, tev ir vairākums, paņem un nospied. It kā bija tie mēģinājumi, bet kaut kur pietrūka tās patiešām tā izdarīt līdz galam. Un paļāvās uz pendulēm, viņiem slēku veicās beigās un šoreiz nekā. Un Edi, tomēr parādās, ka Grieķijai kaut kas ir. Nu, pirms čempionāta tavs prognozes bija ļoti pesimistisks. Nu, nav gluži tā, ka šī komanda vispār nespēlē futbolu. Tad, kad bija šis pārsvars, tad momenti bija viens pēc otra. Un arī likumsakarīgs bija šis gols. Jā, lielākoties grieķiem izkrita tie izšķirošie vārti spēļu beigās, trijās no četrām spēlēm, kas ir fantastiski. Gan divās spēlēs grupu turnīrā, gan arī pret Kostariku, bet tie pašā laikā, tā kā tu saki, viņi visu spēli spēlēja pietiekami labi, viņiem spēles laikā kaut kur neveicās, paveicās tieši pēdējā minūtē, tāpēc, ka tas ir grieķu stils. Nu ko, pirmās četras astotdaļa fināla spēles ir apskatītas. Tagad Mauriņo vārds tev mūzikas pauzīt un tad uz pārējiem astotdaļa fināliem. Pamuzicēsim tagad. Pieci. Bullseye. Raidījums īstenam sporta fanam kopā ar Edgaru Buļu un Edpulku. Ir 6:21, Edgars Buļs ir te un turpin runāt par futbolu, vai ne? Jā, Edi, pirmie četri astotdaļa fināli izanalizēti. Un pirms ejam tālāk, man tāds pirmais secinājums vai ieteikums, varbūt man nosauks par galīgi trāku, un Twitterī jau cilvēki man tā sāk saukt, es esmu nedaudz izkūkojis prātu. Bet, tā nav? Nu, nedaudz jau esmu. Bet es piedāvāju 11 metru pēc spēles sitienus, ja pendels aizstāt ar pagarinājumu, kamēr iesit vārts. Un futbolā, protams, šī spēle var vilkties mūžīgi 11-11, un tāpēc ik pat 15 minūtēm katra komanda ir jānoņem viens spēlētājs. Un pēc 15 minūtēm 10-10, pēc 30 minūtēm 9-9, pēc 45-8 8 un tā tālāk. Un tā vajag ilgā spēles, vai ne? Kamēr kāda komanda gūst vārds, jo manuprāt, futbolā uzvarētājs ir jānosaka spēlē, nevis kaut kādā vingrinājumā vai trikā, gal galā arī hokejā. Jā, parastās regulārās sezonas spēlēs ir šie bullīši pēcspēles Stanley kausā, KHL playoffos. Spēlē, kamēr kāda komanda gūst vārds, kamēr kāda komanda nomirst laukumā. Es domāju, tas būtu ļoti interesanti. Arī treneriem būtu taktiskā cīņa, kuru spēlētājs mainīt nospēc šī minūtēm, vai talantīgākos, vai izturīgākos. Tā kā, ko tu teiksi par šādu traku ideju, Edi? Izklausās interesanti un principā man arī nepārāk patīk tās pendeles. Bet vairākas lietas uzreiz, kāpēc šis nederētu. Pirmkārt, futbols tomēr spēle 11-11, ir tas pats kā basītī. Nu, 3-3, tas tomēr vairs nav basketbols, jau uz abiem groziem spēle. Bet hokejs 5-5 spēle, bet 4-4, ļoti normāls baudāms pagarinājums. Nu, hokejs tas mazāks sporta veids, labi, es tā nedaudz paprovocēju, bet futbols tomēr 11-11, tas ir viens. Sans Ozoliņš Noļeks Znaroks jau tev atsūtījuši īziņas, es skatos. Paklausies, ko Edmunds tev grib izstāstīt. Nu. Otrs ir tas, ka futbols ir milzīgs bizness. Un tur tās TV pārreides viss ir saplānots, es īstenībā brīnos, kā teiksim NHL, tas notiek arī tiem mūžīgiem nebeidzamie pagarinājumi, bet tas arī laikam notiek tikai tajā Stanley Cup izcīņā īsu periodu. Ja futbolā tas regulāri notiktu, ko darīt tur televīzijas plānošana? Nu, šī visam tikai, ir... nevis regulāri, lielajos turnīros tikai? Jā, tikai lielajos turnīros. Nu, ir apspriešanas vērts, bet tomēr es saku, futbols ir 11-11 un nevis kā citādi. Nu, zinot arī Zeb Blatter un FIFA nostāja, cik arī tradicionāls un... Un konservatīvs ir futbols, es ticamāk, mana ideja diez vai tiks piepildīt, vismaz kamēr es dzīvoju. Vispirms sagaidām kaut kādus mazākos solīšus par to, ka aizmugures palīdz noteikti, vai tur neieskaita vārds, ja redzams video, ka ir bijusi aizmugure, un tad ejam pie revolūcijas. Iesim tālāk, nākamais astotdaļa fināls. Francija-Nigērija 2-0. Francija uzvarēja, es šo spēli neredzēju laikam vienīgo no astotdaļa finālēm, bet man stāstīja, ka Nigērija otrajā puslaikā ir tīpaši, esot bijusi ievērojami labāk un sākumā nesot francūši pat izlaiduši no zonas. Nu, manuprāt, bija nedaudz citādi, bija tieši tā, ka pirmajā puslaikā Nigērija izskatījās ļoti labi, un tā bija pirmā spēle, kurā es nedaudz vīlos savos favorītos frančos, nerādīja to, ko es gribētu redzēt. Bubas kontrole bija par labu Nigērija pirmajā puslaikā, un Nigērija vairāk izrādīja vēlni gūt vārds, un Francija tā kā vairāk gaidīja un spēlēja otro numuru.
Bet lūzuma punkts šeit bija arī kaut kur aptuveni 60. Minūte, līdz tam Francija bija ļoti maz iespēja, un tad Francija nomaina otru uzbrucēju Žirū, kurš bija neefektīvs, uzlaida Griezmanu, kurš nedaudz no dziļuma, kurš vairāk saspēle vadīja, Benzema aizsūta uz priekšu, respektīvi pārkārtojas nedaudz, varbūt nedziļināsimies tik sīki futbolā. Un... Nē, Kristīne interesē pastāst. Jā, un kopš tā laika Francija sāka ģenerēt momentus tajā brīdī no 60. Minūtes tieši otrā puslaika beigās, Francija sāka veidot momentus un nospieda Nigēriju. Vai Francija vēl projām ir tā top favorīta? Uj, nu, īstenībā nav neviena favorīta, bet jau uz kādu jāliek, es joprojām lieku uz Franciju. Eidi, man tev tāds jautājums, es esmu dzirdējis šajās, nu jau trijās, četrās nedēļās, man nepatīk tas, Ir kāda komanda, kas tev patīk? Tā, ir komandas, kas man patīk, kā piemēram Meksika un Čīle. Nē, Meksika un Čīle, bet, ja runājam par komandu, kura būtu pilnībā pelnījis kļūt par čempionu, es tādu tiešām šobrīd neredzu. Bet kāda tad kļūs? Kāda kļūs, jo tas ir sports, vairāku viduvēju konkurencē kāds uzvarēs. Nu, manuprāt, tomēr Francija bija spēcīgāka komanda, un tas ir likumsakarīgi, ka viņi tomēr tika tālāk. Un nākamais astotais fināls – Vācija-Alžīrija 2-1 tikai pagarinājumā. Arī ļoti interesanta spēle. Alžīrijai bija ļoti bīstam pretuzbrukumu. Jā, pēdējās 30 minūtes tīpaši Vācija spieda ļoti. Vārtu iespējas gūšanas viņiem bija ļoti daudz, bet šie Alžīrijas pretuzbrukumi, ja nebūtu Manuels Neuers vairākas reizes, nezinu, kā šī spēle būtu beigusies. Un tieši tā, daudz arī uzskata, ka Vācija ir viens no galvenajiem pretendentiem, kas spēcīgi izlasa, bet ja viņiem spēlē par Alžīriju labākais spēlētājs ir Neuers, kurš patiesībā, es domāju, tiešām izšķīra to, ka Vācija nezaudē šo maču, un tad atvainojot man arī Vācija, manuprāt, nav pelnījis kļūt par čempionu, lai gan, protams, kā mēs runājam, kāda kļūs, un Vācija Francija tā būs arī dzīvības nāves spēle. Eidi, tu arī dzīvē tik skeptisks esi? Nē, skaties, pirms 4 gadiem, kad uzvarēja Spānija, es no paša sākuma biju par Spāniju, redzēju, kā viņi spēlē, un Spāņi, teiksim, spēlēja tā, ka līdz pirmajiem vārtiem viņi neko neļauj darīt pretiniekam, viņi kontrolēja totāli bumbu un spēlēja pretinieks zināk, ka ielaidīs viens vārts un zaudēs. Lūk, tas ir čempions, tā ir Spānija. Šogad tādas komandas vienkārši nav. Ejam tālāk, nākamais astotais fināls – Argentīna-Šveice 1-0 arī tikai papildu laikā 118. Minūtē Di Maria. Gūst vārtus, izcila Messi, piespēle atkal Lionels uztais golu. Un atkal atgriežamies pie šīs domas, jā, Argentīna varbūt nerāda to pārliecinošāko sniegumu, bet atkal Messi var teikt viens pats nokārto uzvaru. Vai šis varbūt būs tas turnīrs, kad arī Argentīna arī būtu nespēlējis labi ceturtajā finālā, pusfinālā, finālā, bet šis mazais brīnumdars var visu trīs spēles nokārtot vienpersonīgi. Vienpersonīgi es tomēr neuzskatu, ka tas bija, vajadzēja arī uz nulles noturēties aizsardzībā, un šveicieši tur arī tā kā spirinājās, un visai Argentīnas izlasē bija jāiesprings, lai nezaudētu kaut vai pamatlaikā. Bet atkal nāksies atkārtoties, Argentīnas sniegums jā nepārliecināja, un viduvēja spēle argentīnieši un šveicieši varēja šo spēli uzvarēt. Bet nu, redzēsim, kā tālāk ies. Vispār rezumējot šo sastotdaļu finālus, ļoti daudz bija redzams situācijas, kad ievērojam vājā komanda pēc talanta, ļoti labi nosēžās aizsardzībā, un ja mēs slavējam uzbrukumu futbolu, ka daudz vārtu un šīs komandas, tagad šī uzbrukuma spēlētāji māk atrast iespēju kā gūt vārtus, tad ļoti daudz vārtu arī pietiekoši daudz tik gūt astotajā finālos tikai vienā spēlē viens gols, pārējos vismaz divi un vairāk, bet kopumā šīs spēles bija ļoti grūtas, tad tomēr aizsardzības tādos svarīgos mačos atkal var būt ļoti labs. Jā, grupa turnīrā ņem vairāk ar ļoti saspringts grafiks, diezgan īsā laika posmā tās visas trīs spēles, tagad ir daudz laika atjaunošanai, daudz laika ir izpētīt pretinieku un spēles likme ir nenormāli augsta, arī tie, kam jāspēlē uzbrukošais futbols, kam ir jāgūst tie vārti, kā teiksim šajā spēlē Argentīnai, viņi apzinās, ko nozīmē viena kļūda. Viņi arī visu laiku tomēr viņam spiež smadzenēm, ka šī spēle var izrādīties pēdējā. Es patīju stress un atbildību un piesardzību, kaut kur iezogās un sasaisti kājas, tāpēc es domāju, play-offos ir tik saspringti. Viena interesanta niens, Di Maria šajā spēlē bija ļoti apņēmīgs, ļoti enerģisks, skrēja kā traks, bet šeit uzstādīja jaunu pazaudēto bumbu rekordu futbolu pasaules kausa vēsturē vairāk nekā ganīs 40 bumbas pazaudēja pa maču. Par Di Mariju domas dalās, viens saka, jā, šis te milzīgais brāķis, ka daudzreiz zaudēja bumbu, bet otri viņu slavē par viņa centību, neatlaidību un ka beigās tas arī deva to rezultātu. Un es varu tikai pateikt to, ka Madrides Real viņš spēlē daudz kvalitatīvāk, daudz labāk, un arī viņam tā, man liekas, garā un smagā sezona kaut kādu iespēju atstājis un bāles. Eidi, otrā tēze saistībā ar Di Mariju, otrā tēze no manas pirmā bija par šīm, ka Pendels nevajag otrā tēze. Vai nevajadzētu Eiropā lielajiem čempionātiem, Michelin Platini un arī UEFA kopumā, domāt par vietējo čempionātu saīsināšanu, jo nu, tas nav normāli, ka nacionālais čempionāts beidzās māja vidū, Čempionu līgas fināls māja beigās un pēc trīs nedēļām jau sākās pasaules kausas. Nu, piemēram, Madrides Real, kuram bija vislielākās slodzes šajā sezonā, gan La Liga, gan arī Čempionu līgā. Pamatsastāv spēlētāji Ronaldo nekāds, Di Maria nekāds, Pepe nekāds, Ramos nekāds, Casillas vispār nav.
Nu redzam, ka tās komandas, kas spēlē visvairāk, ir visvairāk arī saguruši, nevar parādīt sevi lielajos izlašu turnīros. Tava doma ir laba, tikai es varbūt vēl nedaudz šo domu attīstīšu un piedāvāšu mazliet citu variantu, jo tomēr futbols ir tās tradicionāls sporta veids, tur sezonas garums, nu nemainās sezonu sezonas, tur nacionālajā čempionātā, ja La Ligā ir 20 komandas, tad visām ir jānospēlē ar katrai ar katru divas reizes, bet es piedāvāju tā, ka tajā 4. gadā pirms pasaules kausa. Reizi 4. gados. Sākt ātrāk sezonu. Uztaisīt mazāk atvaļinājumu, sākt augustā pašā sākumā, varbūt čempionu. Šajā ziemas pārtraukumā arī mazāk, vai ne? To es nezinu, bet galvenais patiešām, lai pavasarī beidzas ātrāk, teiksim, lai beidzas sezona varbūt maija sākumā, nevis maija beigās, lai tur kaut kāds mēnesis ir, lai izlases savācās kopā un tādā mierīgā gaisotnē gatavojas čempionātam un nedaudz atvēl kalpēc. Bet vēl jau ik pa diviem gadiem ir Eiropas čempionāts ir. Nu, bet tur nav tik liela slodze, tur mazāk spēļu, es domāju, tā nav problēma. Vēl pēdējais astotdaļa fināls, Beļģija ASV 2-1 pagarinājumā. Kas tā bija par spēli? Beļģi, protams, bija labāk, viņam daudz vairāk sitienu, bet kādas sirdis, kādas cīņas par ir amerikāņiem? Futbola analītiķi šajā brīdī brīnījās, kādā veidā varēja 0-0 beigties pamatlīgs. Tik daudz vārtu iespējas un tas, ko šie te futbola apskatnieki uzsver, ka vispār nebija laukuma vidusdaļas, vienkārši pie vieniem vārtiem, pie otriem. Amerikāņi tur tika daudz retāk, bet jebkurā gadījumā vidusdaļā spēle nenotika. Un šeit es domāju, ka Beļģijai bija tā pati problēma, kas daudzām citām izlasēm šajā turnīrā nav šī te centra uzbrucē, izvirzītā uzbrucē. Šajā spēlē tur bija 18-gadīgs Džekiņš, kuram varbūt tā bija piektā spēle tika izlasē, un viņš arī tika neizmantoja savas iespējas. Beļģija radīja, ļoti lielu momentu skaitu. Bet nebija šīta centra uzbrucē, kas izmanto pašās beigās. Jā, līdz vārtiem viss kārtībā pašā noslēgumā nekā. Tas pats, kas Brazīlija, tas pats, kas arī Vācija, starp citu, tas pats, kas arī Beļģija, trūk šīta izvirzītā uzbrucē. Iznāca Lukaku un guva uzvaras vārtus. Un vēl viens nians par šo maču, trešā tēze no mazas, tas, ko vārtos darīja Hovards. Nu, tā bija kaut kāda fantastika. Vispār šis pasaules čempionāts manī radīs vēl vienu tēzi. Lieliska vārtsargu pauze. Ochoa. Hovards, Rice no Alžīrijas, Mojers, ko vārtos dara, un ne tikai vārtos. Vai šis, var teikt, arī šī ir vārtsargēra? Es nezinu par ēru, bet par turnīru noteikti pilnībā to piekrītu. Arī esmu piefiksējis šo faktu, ka vārtsargi rāda fantastisku sniegumu šajā čempionātā. Un šis ir vārtsargu turnīrs. Es nezinu par ēru. Atkal jau atgriežos pie tā, ka jāskatās ilgāku laika posmu. Varbūt viņš saņēmies uz šim trim spēlēm, Očojiem, pēc tam nespēlēs tik spilgti. Bet principā šis turnīrs jā, ir fantastisks vārtsargu spēlījumā. Edi, priekšā super ceturtdaļa fināla. Francija, Vācija, Brazīlija, Kolumbija. Un, protams, arī pārējie divi – Nīderlande, Kostarika un Argentīna, Beļģija. Nosauc četras komandas, kas iebūs, kas iekļūs pusfinālā un tagad finālā. Es jau teicu, ka es vairs neprognozēšu, bet ja tu tā nav variantu. Labi, Nīderlande, Francija, tomēr Brazīlija un uzliksim uz Beļģiju. Man ir Nīderlande, man ir Vācija, man ir Kolumbija un arī Beļģija. Sakrīt mums divas no četrām komandām. No ko rītā pirmie divi lielie ceturtdaļa fināli parīt nākamie tiekamies Edi ar tevi. Jau atkal pēc nedēļas analizēsim pēdējos mačus. Varēsim ilgāk runāt par vienu spēli, ja paliek aizvien mazāk. Paliek arvien mazāk spēļu, un tad Mauriņo mūs nedzīs ārā. Paldies, Edi, ka atnāc līdz nākamajai nedēļai. Paldies tev arī. Čau. Mauriņo, vārds tev. Čau, te Edgars Buļs. Klausies jauno sporta radio šovu Pulzā. Katru ceturtdien, 6:00 vakarā, 5LV brauc laikā. Kopā ar Pulku runāsim par un ap karstāko sportā, zvanīsim ekspertiem un aicināsim tos ciemos. Še 5 un tiekamies ceturtdien 6:00. Bulzāji! Šausim kopā desmitniekā. Zura Edmunds ir jau devies māju vai savos citos darbos kaut kur, bet Edgars Buļs turpina stāstīt par sportlietām. Šonedēļ divas no svarīgākajām aktualitātēm. Parādījās informācija šodien, ka VF Rīga ne tikai ir iespējas spēlēt nākamgad ULEB Eiro kausā, bet arī ULEB Eiro līgas kvalifikācijas turnīrā ļoti patīkam ziņa Latvijas basketbola līdzutējiem un jau pēc 5 dienām sāksies U20 čempionāts jauniešiem un vispār sāksies karstā jauniešu izlašu basketbola vasara. Līdz ar to mēs esam sazvanījuši abu šo komandu galveno treneri Nikolai Mazuru. Sveiks, Koļa, vai tu dzirdi mūs? Sveiki, sveiki, dzirdu. Koļa, apsveicu tev ar jauno amatu, ar to, ka esi galvenais treneris basketbola klubā VF Rīga. Kā vispār jūties šajā amatā un vai būs gatavs izaicinājumam? Amats sāksies, kad sāksim vadīt spēles. Protams, kad darbs ir sāties, patīkami pasteigumi šobrīd, kā jau tu teici, jā, par Eurolīgas kvalifikāciju un par vispār par ULEB kausu, tā kā sezonas, es domāju, tas pirmais periods ir ļoti pozitīvs. Koļa, tev jau 2010. Gadā savā ziņā piedāvāja varbūt kļūt par VF komandas galveno treneri, bet tu toreiz atteicies, ar ko Mazurs 2014. Gada versijā atšķiras no 2010. Gada modaļa? Tieši
tieši precīzi 4 gadus vecāks modelis. Tikai vecāks? Vai kādas citas lietas arī nākušas labā klāt? Vecāks un pieredzējušāks. Nu, protams, laiks iet, cilvēki mainās, progresē, attīstās un katram amatam, gan katram darbam ir kaut kāds savs laiks. Un katram piedāvājumam ir savs laiks, katrai iespēja savs laiks. Es domāju, ka tajā mirklī tas būtu noteikti man būtu. Man bija arī jaunieši vēl, visi tie U20 juniori, kas tagad ir, teiksim Latvijas izlases sastāvā. Teiksim, viņi bija 4 gadi jaunāki, viņiem bija tikai 14 gadi. Un tā kā es biju nosolījies arī Guntim Šenhofam ar šiem jauniešiem pabeigt līdz A grupai, tad savu solījumu mēs turēju un tā kā turpinā ar viņiem strādāt un arī līdz ar to arī palika vēlāk asistents. Nikolai, būsim godīgi, pagājušā sezona komandai neizdevās. Kāpēc tavuprāt tā notika? Kā lai to neatkārto? Daudz faktoru. Nav viennozīmīgi vienas atbildes. Kā jau zināms, ja netrāp ar vienu spēlētāju, tad viens sāk griezties uz otru pusi, kaut kādas tur mazas sīkas ķibeles. Un tā mēs arī neatradām ne savu spēli, ne savu īsto sastāvu līdz sezonas beigām. Un pašā sezonas beigās mums bija vairāk nepatīkam pārsteigumu abu bērziņu, teiksim, gadījumos, jā, gan Jānim, gan Arturam, gan Derika Miksa, tā kā, tā teikt, ļoti negaidīt, ļoti nepatīkami, līdz ar to arī attiecīgs rezultāts, kad neesi gatavs, kad neesi pilnā sastāvā un neesi līdz galam kaut ko izdarījis, tad arī noteikti nevar vinēt. VF komandā komplektācija nodot ir treneru rokās, un pagājušo gadu šis process treneru Butautu vadībā tomēr nedeva cerēto rezultātu. Vai tu, Koļ, esi gatavs pildīt arī savā ziņā ģenerāla menedžera funkciju? Kādas secinājumus es iegūstu no iepriekšējiem gadiem? Es jau tev teicu, nebūs viegli jautājumi. Katru, viss kārtībā, nav problēmas. Katru gadu situācijā spēlētājiem ir savādāka. Pirmkārt, tas atkarīgs no budžeta, tas atkarīgs no esošiem spēlētājiem zem līguma, tas atkarīgs arī no tiem spēlētājiem, no latviešiem, kuri ir pieejami un kuri izrāda vēlmu spēlēt, teiksim, Latvijā. Ja, jo viens mirklis bija tāds, kad visi gribēja ārzemēm spēlēt, ja, kāds mirklis ir, kad atgriežas atpakaļ un tā tālāk. Tā kā katru gadu šis process bija savādāks. Nu, noteikti šogad, kā jau mēs minējām preses konferencē, kad akcents tiks likts uz gadu jaunākiem spēlētājiem, ja, kuriem teiksim, tas potenciāls ir. Varbūt kādi spēlētāji atgriezīsies, kuri nav realizējuši teiksim, sevi savu potenciālu nu, teiksim, citur. Ja. Tā kā pārunas mums notiek, mēs strādājam. Rekur, pirmais spēlētājs sārženieks mums jau ir, teiksim, centra pozīcijā. Jā, es gribēju tieši prasīt, varbūt kāpēc tieši Bamba Fals? Pirmkārtam spēlētāja, teiksim, kvalitāte meistarība attiecībā pret cenu un pret mūsu pirmo mērķi Euro Challenge bija ļoti atbilstīga. Viņš sev labi parādīja divus gadus Kalovā, teiksim, kā teiksim, tāds stabils centra spēlētājs, kurš pilda ļoti labi savas funkcijas, kā atlicošās bumbas, metiem bloķēšana, aizsardzība, uzbrukuma noslēgums, labi bloki. Teiksim, viņš ir tāds, kurš var izdarīt konkrētu darbu, un attiecīgi mūsu, teiksim, finansiālās lietas sakrīt tā kā. Tā kā es domāju, ka šums ir ļoti labs papildinājums šobrīd. Jā, es atceros, diezgan kustīgs centra spēlētājs, arī garš, slaids, labi bloķēja metiens. Es saprotu, ka viņš ir ņemts kā pamatcentrs. Nikolai, kurās pozīcijās vēl ir gaidāms papildinājums no leģionāriem? Nu, to tu noteikti uzrunāsi, tad, kad būs oficiāla informācija, to jūs varēsiet izlasīt presē. Skaidrs, vai VFA nākamgad spēlēs Jani Čenoks un Jahovičs? Vēl nav zināms. Bet iespējas pastāv. Iespējas pastāv, protams, iespējas vienmēr pastāv. Ar kādiem vēl pieredzējušiem vai varbūt netik pieredzējušiem latviešu spēlētājiem šobrīd runājat? Varbūt vēl kāds pieredzējis spēlētājs varētu parādīties VF komandā? Konkrēts uzvārds, protams, kad es nesaukšu, mēs esam uzrunājuši vairākus spēlētājus, arī vairākus Latvijas izlases spēlētājus lielās, kas šobrīd izlasē sākus trenēties. Teiksim, gala atbildes vēl visiem spēlētājiem neesam saņēmuši, katra savu viedokli, gan
gan arī prasības kaut kādas, jā, gan arī finansiālās, gan arī kādas citas. Tā kā pārums notiek, līdz ko būs konkrēti, teiksim, spēlētājs, ar kuru mēs vienosimies, līdz ar to arī tā informācija parādīsies, teiksim, tālāk. Varētu būt, ka parādītos kāds skaļāks uzvārds, piemēram, Jānis Blums šobrīd ir bez kluba, arī Jānis Strēlnieks? Oj! Ja tu mums varētu piesponsēt mazlietiņu pāris pusmiljonu, mēs jau tieši gribēju prasīt, Koļa, Andris Biedriņš ar šobrīd ir bez kluba, viņš tev pietiekoši labs draugs, labi pazīstams, varbūt ar Andri jāparunā? Varbūt jāparunā. Andri, tu mūs dzirdi? Edgars piedāvā tev Latvijā. Labi atbildēji, Nikolai. Dzirdu. Dzirdēja Andris kaut kur arī atbildēji. Koļa, jautājums tāds, tagad ir zināms, ka Eirolīgas kvalifikācijā spēlēsiet, un ja būtu iespējas tikt Eirolīgā, tas būtu vispār fantastisks sasniegums Latvijas basketbolam, vai tomēr nevajadzētu tavuprāt pacensties sastāvu vēl uzfrišināt, lai izdotos cienīgāk nostartēt, un kas zina, varbūt izdodās pārspēt. Nu, skatāmies uz pārējām komandām, nav nemaz tik neuzvaram pretinieku, varbūt Kazaņas Uniks ir no cita plauktiņa, bet vienā spēlē viss var notikties. Šeit es to piekrītu. Kad komandas ir līdzīgs, jā, tā kā nav, teiksim, Uniks ir favorīts, bet, protams, kad šāda veida turnīros arī pēc pagājušā gada pieredzes esam secinājuši, jā, kad, teiksim, Chimki ar savu milzīgu budžetu, teiksim, ir izskatuši ārā uzreiz pašā pirmajā spēlē, tā kā pārsteigumu noteikti ir, bet es nedomāju, kad klubam, teiksim, tad, kad ir viens, teiksim, budžets, spēlējot nākamajā turnīrā, pēkšņi parādās vēl miljonus klāt, un tad uzreiz var, teiksim, mainīt savu stratēģiju, ideju un tā tālāk. Es domāju, ka visa, teiksim, šī iespēja, tas ir, teiksim, papildu motivējuši faktors jauniem spēlētājiem, kuri būs mūsu sastāvā, ja? Teiksim, tas būs noteikti papildu motivācija ārzemju spēlētājiem, kuri tiks ņemti ar tādu domu, ka viņi būs komandā līderi, teiksim, punktu guvēji, teiksim, rekur atlicošo bumbu vācei, un viņi varēs jau parādīt no labās puses, zinot to, ka viņiem būs iespēja parādīties, atrādīties Eirolīgas klubiem, Eirokausa klubiem un, teiksim, tikt pakāpienas uz augšu. Respektīvi, tas, ka ir iespējas spēlēt Eirolīgas kvalifikācijā, nenozīmē, ka klubam būtu jāveic kaut kāda mākslīga pasākuma, visam jānotiek dabiski un jācenšās, protams, izmantot šīs iespējas. Es domāju, ka tieši tā. Jā, mums patrāpīsies, protams, kaut kādas būs kaut kādas iespējas, teiksim, kaut kādi varianti, ar kādu spēlētāju, teiksim, novienoties, jā, pa kaut kādiem, teiksim, pēc mūsu iespējām skatoties, jā. Tad, protams, kad mēs izskatīsim, jo katrs pieredzējis spēlētājs, tā ir vērtība, un, protams, kad lai uzvarētu tādā veidā, un spēlē tādā līmenī, ka tie pieredzējušie spēlētāji noteikti ir vajadzīgi. Bet, kā jau tu pats zini, viņi maksā krietni vairāk nekā tie jauni. Nu, tā gadās, jā. Tā gadās, ka pieredzējuši spēlētāji meistarīgi ir dārgāki. Koļa, pāriesim tagad no VF komandas uz tev, varbūt pat aktuālā komanda U20 izlases, kurai čempionāts Eiropas sāksies jau pēc 5 dienām. Kā kopumā vērtē sagatavošanās darbu, būsiet gatavi Eiropas čempionātam? Nu, gatavi mēs būsim, noteikti būsim, protams, trenējamies mēs no 5. Jūnija. Kandidātu saraksts mums ir saruts dabīgā veidā dēļ traumām, noteikti varētu izlasīt par daudz spēlētāju savainojumiem, vetiem neizvērstētiem savainojumiem, teiksim, kaut kādiem lūziniem, kritiniem, tādiem nejošiem, un mēs īstenībā palikām dabiskā veidā 12 cilvēku sastāvā. Un vakar nostāvēm tieši pēdējo pārbaudes spēli ar Igauniju. Nu, var pateikt, ka, teiksim, tāda komandas gatavība iet uzvarēt noteikti ir. Protams, ka nav kaut kas vēl sastrādāts līdz galam, teiksim, kaut kāda tur aizsardzības lieta. Nav apmierinošas, teiksim, tādā līmenī, kādā es gribētu viņus redzēt. Bet komanda ir labs uzbrukuma potenciāls, ir, teiksim, Ilja Gromovs man ļoti priecē, teiksim, visu šo posmu, gan Andžejs, gan Roland Schmidt, tā kā ir spēlētāji, kuri īstenībā jau labi parādījuši, un viņi ir gatavi, teiksim, gatavi reāli palīdzēt laukumā, ne tikai, teiksim, kā statisti kaut kādi, bet ar reāliem darbiem.
Šobrīd nav, jā, redzam, ka nav Krista Porziņa, mēs zinām, kāpēc, to esam jau izrunājuši, bet saprot, ka pārējie līderi vairāk vai mazāk ir ierindā. Nu, es domāju, ka liels tāds negatīvā ziņā, teiksim, pārsteigums bija gan Elvija Endzeļa rokas lūzums un Toma Lēmeņa, kura teiku pāris dienas apakaļ viņš viņu salauza, un viņu iztrūkums tieši mazajā galā, es domāju, varētu būt tāds, nu, ļoti traucējoši. Nu, mums... Es tieši gribēju arī Nikolai tev prasīt pa mazajiem. Gari izskatās labi, pasečnieks Šmits, tevis pieminētais Gromovs, kā kopumā vērtē ārējo līniju? Nu, es saku, katrā tajā garajā galā mums pietrūkst viens ceturtais spēlētājs, tas, kurš kā ceturtais no mājiņas, bet tur mēs esam ierotējuši Ivaru Žīguru, kurš ir pietiekos atlētisks un, teiksim, ir gatavs piesakt to pozīciju uz augšu, jā. Teiksim, nu, mazajā galā, protams, kad mums ir vairs tādi tā kā Dāls Geks un Kristaps Guļits, kur jau gatavs spēlēt kombo pozīcijā gan viens, gan divi, Pļaunieks un Roberts paliek tā kā īstie tāds atspēles vadītāji, teiksim, Edgars Telmehers, kurš ir kā divi, ir, teiksim stabils metējs. Nu, mums jau, protams, Roberts Krasniņš, kas jau ļoti labi parādīja gan pārbaudas spēlēs, gan treniņos, tāpat kā Pauls Kārus Lašmanis no Ventspils. Nu, saku, Džekiem ir ļoti labi attieks, ļoti motivēti, trenējās viņi ar pašadēvi, un es domāju, kad spēlēs viņi labi. Kāds rezultāts tev apmierinātu kā treneri šajā Eiropas čempionātā? Galgalā spiediens ir liels, pagājušo gadu U20 izlases izcīnīs sudrabu. No tevis, Koļa, varbūt vispār tagad dažs labs gaida tikai un vienīgi zeltu. Zini, kā apetīti rodas ēdot, kā kopumā vērtē, kāda vieta būtu laba grupā. Es skatos, ir Lielbritānija, Lietuva, Ungārija, Grieķija čempionāta saimniece. Nu, protams, kad mērķis ir tikt augstāk, nekā mēs bijām pagājušajā gadu. Tas tāds ir labs mērķis. Ar 18 izlasi un noteikti puskomanda ir no 20, puskomanda ir no 18, un tie spēlētāji ir gatavi cīnīties par augstākām godoļiem. Nu, grupa nav nekāds pārsteigums, jo Grieķijai spēlēs visi tie, un tie akos spēlētāji, viņi dabūja brīvošanas vēstuli. Lietuva ir tomēr šajā vecumā 19 gadi, kas spēlē pagājušajā gadā pasaules čempionātā U19, cīnīja tur bronzas medaļas, tā kā tas vecums viņiem ir ļoti labs. Tā kā mūsu priekšā gaida arī, teiksim, tālākajā kārtā, tur Spāņi ir pirmā sastāvā novākušies, ir daudz komandas, teiksim, kuri izlikuši labākos spēlētājus, bet mēs arī neesam ar pliku roku ņemami, esam spēlējuši ar tiem pašiem turkiem jau pirmās divas pārbaudes spēles, zinām, kur mēs varam, spēlētājiem ir pārliecība par sevi, un tā kā katru spēlu jāmēģina vinēt, un tad viss būs labi. Tad jau jāiet pēc medaļas, vai ne? Kā teikšu. Paldies, Koļ, paldies par šo sarunu, lai izdodās izcīnīt augstu vietu Eiropas čempionātā ar U20 izlases un lai izdodās labi sagatavot vefiņu jaunajai sezonai. Paldies. Tā. Tas bija Nikolais Mazurs. Tad cits šobrīd viņš atrodas tieši Igaunijā un spēlē pārbaudes spēli. Tā kā vēl pēdējā mūzikas pauzīt Mauriņo un tad noslēguma nominācijas. Jā. 5. Uzgriez un ir. Bullseye. Raidījums īstenam sporta fanam kopā ar Edgaru Buļu un Edpulku. Nu, Edpulku mēs, nu, bišķi tā kā piedomājam, ka viņš te ir. Viņš šobrīd arī te nav, bet Buļs ir. Domās arī Pulks ir klāt. Nu, ko vēl pēdējās pāris minūtītes iedos šīs nedēļas nominācija? Nedēļas bomba! Protams, Reiņa Nitiša uzvara Rallycross Supercar. Norvēģijas posmā un līderpozīcijas kopvērtējumu atgādāsim Reinim 18 gadu, un viņš brauc kā līdzīgs ar līdzīgu, respektīvi jau labāk par tādiem večiem kā Solbergs, Bloks, Vilinevs, ko pat Nitiša nosaucas par vecu onkulieti jau. Un, lai jūs saprastu, cik ātras ir superkāra mašīnas, Reins Nitiša viesojās šeit, saprotu, 5 studijā un intervijā Tomam Grēmiņam pastāstīja. No 0 līdz 100 viņa autiņš uzrauj 2,2 sekundēs. Mauriņ, iedomājies? Es gribētu ar kaut ko tādu izgāst kādreiz, vai es ceru, ka Reins Nitiš man kādreiz izvizinās ar savu superkāru. Naivais, jā? Bet es centīšos to norganizēt. Nedēļas še 5 nominācija VEF klubam. Par spīti tam, ka no Latvijas čempiona tituls ir iespējas spēlēt nākamā gada Eirolīgas kvalifikācijas turnīrā.
un ir iespējas, noteikti būs iespējas spēlēt Eirolīgā, Eirokausā, un kas zina, varbūt arī komanda var izdarīt kādu zināmu brīnumu. Bet tas vien, ka komandai tiek piedāvāts spēlēt Eirolīgas kvalifikācijas turnīrā, neesot arī čempionei, liecina, ka ULEB kantoros VF komanda tiek atzīta kā laba organizācija, kā organizācija, kuru labprāt ULEB gribētu redzēt savā paspārnē, tātad laba pilsēta, laba arēna, lidost mums ir, tā kā VF komanda sevi ir labi parādījusi organizatoriskajā ziņā. Nedēļas banāns ceļo uz Krieviju banāni. Līgums ar Krievijas futbola izlases galveno treneru Fabio Capello ir noslēgts tā, ka ja šobrīd Krievijas futbola federācija atlaiž Capello, kuram ir līgums līdz 2018. Gadam, viņam ir jāmaksā tikai 25 miljonu dolāru. Krievijas izlases izgāzās pasaules čempionātā futbolā un ļoti naivi un tādi ar lozungiem bagāti Krievijas sporta amatpersonas izteikušas tādus paziņojumus un lozungus, ka Fabio Capello jau nestrādā naudas dēļ Krievijā. Viņš grib attīstīt Krievijas futbolu. Mm-hmm. Un es ticu, protams, sala vecītim un zoba fejai. Mm-hmm. Un es ticu, ka Kristīna labi uzvedās Florencē. Tā kā nedēļas banāni šoreiz ceļo uz Krieviju. Un tas arī būtu svarīgākais par sportu šajā nedēļā. Latvijas izlases basketbolā ir sākus gatavoties. Eiropas čempionāta fināla turnīram vēl jāpiemina pāris vārdos. Tā ir labā ziņa, sliktā ziņa, ka varbūt pietrūks vairāk interesantu uzvārdu, kurus tomēr gribētos skatītājiem redzēt. Porziņš, Dāvis Bertāns, Siliņš, Vecvagars un Jānis Bērziņš vairāk visādu citādu iemeslu dēļ, bet šie puiši šogad nespēlēs valstsvienībā. Un šobrīd ir tā zināms šaubas par Rīgas Dinamo. Kluba ģenerāldirektors man šobrīd privātā telefona sarunā Zigmārs Priedi pateica, ka viss būs kārtībā, nauda būs un klubs būs. Bet vakar vēl satiku Lauri Dārziņu kafēnīcā un prasīja Lauri, Dinamo būs. Atceries, Lauris bija mums nevis ciemos, bet mēs viņu sazvanījām. Un Lauris man teica, nu es ceru, ka būs. Nu baigi negribētu šogad atkal braukt Čeļābinsku. Rīgā tomēr ir foršāk. Un pie tā arī paliksim, ka Rīgā ir foršāk nekā Čeļābinskā. Rīgā ir foršāk un tiekamies tepat no Rīgā Doma laukumā Edgara jau pēc atkal nedēļas. Nākam ceturtdien no 6 līdz 7 sporta šovs Bullseye. 5 LV.